Amerikāņi, esiet uzmanīgi! Jūs pēdējās nedēļās esat dzirdējuši par gaisa kondicionēšanas krīzi apvienotajā karalistē sakarā ar šo karstuma vilni. Eiropiešu neprāts. Viņi cenšas likt izklausīties, ka jums nevajadzētu izmantot gaisa kondicionieri, jo tas ir slikti videi, un tāpēc jums jācieš 40 grādu karstumā. Nu labi, jūs esat dzirdējuši par šo drāmu, bet vai zinājāt, ka tagad tā tuvojas arī Ņujorkai? Jo pats Mamsmamdani arī ierosina, lai jūs visi pārtraucat izmantot savus gaisa kondicionierus karstuma viļņa dēļ, cenšoties aizsargāt vidi. Tāpēc, ka viņa pilsētai nav infrastruktūras, lai patiešām tiktu galā ar to, ka cilvēkiem varētu būt nepieciešams gaisa kondicionieris, lai burtiski nenomirtu no karstuma. Tas ir vissliktākais. Un es tev teicu, tas nenotiek tikai Eiropā. Tas notiek arī Amerikā. Paklausies šo neprātu. Un katram. Grādus, lai mazinātu slodzi mūsu elektroapgādes tīklam. Un katram tā vietā, lai teiktu, ka mums ir problēmas ar mūsu elektroapgādes tīkliem, kas jāatrisina, un ka mūsu augstākā prioritāte ir nodrošināt, lai visi varētu palikt vēsumā karstuma viļņa laikā. Viņš saka, ka jums vajadzētu turēt termostatus uz 78 grādiem. Tā ir jūsu atbildība, kā arī, kā saka modrība, kolektīvisma siltums. Apskatīsim šo smieklīgo video. Šis mēnesis ir bijis lielisks laiks būt fanam Ņujorkā. Bet šonedēļ viss kļūst daudz grūtāk. Mēs iespējams tuvojamies ekstrēmākajiem karstuma vilnim, kādu pilsēta ir pieredzējusi vairāk nekā 10 gadu laikā. Temperatūra var sasniegt 100 grādus. Sajūtas būs kā 112 grādi, un karstums saglabāsies līdz pat nedēļas nogalē. Mēs esam gatavi. Bet mēs vēlamies pārliecināties, ka arī jūs esat gatavi. Īpaši, ja jūs svinat pasaules kausu vai 4. jūlijas svētkus, vai arī izīrējat MSG, lai apprecētos. Hipotētiski. Pats svarīgākais, ko varat darīt šādā karstumā, ir uzturēties telpās ar kondicionieru. Tas ir īpaši svarīgi bērniem, vecāka gadagājuma cilvēkiem, tiem, kuriem ir elpošanas vai sirds problēmas, kā arī jūsu mājdzīvniekiem. Ja tomēr dodaties ārā, pievērsiet uzmanību karstuma dūrienu pazīmēm, piemēram, apjukumam, reiboņiem, nelabumam un apgrūtinātai elpošanai. Es domāju, vai kādam no jums tas šķiet bezgaumīgi, ka mēs to dara? Man tas šķiet bezgaumīgi. Nekavējoties zvaniet 911, ja jums vai kādam, ko pazīstat, ir šie simptomi. Ja jums nav kondicioniera vai jūsu esošais nespēj palīdzēt, atrodiet kādu no Ņujorkas atvēsināšanās centriem, piemēram, šo bibliotēku. Apmeklējiet nyc.gov/ vai nyc.gov/beattheheat, lai atrastu kādu no 100 atvēsināšanās centru, kas ir atvērti jūsu tuvumā līdz sestdienai. Jūs varat arī zvanīt 311 vai vienkārši paskatīties ārā. Link NYC kioski parādīs norādes uz tuvāko atvēsināšanās centru. Ja jūs strādājat ārā šādā karstumā, ir svarīgi būt īpaši uzmanīgam un zināt savas tiesības. Ja esat piegādes darbinieks, jums ir tiesības izmantot tualeti jebkurā uzņēmumā, no kura jūs paņemat pasūtījumu. Un atcerieties! Vai tas nav pārsteidzoši? Tas ir tik apkaunojoši. Bet atcerieties, viņš šeit saka, puiši, ejiet uz mūsu Ņujorkas atvēsināšanās centriem un tā tālāk. Bet viņš arī saka, pārliecinieties, ka nenosakāt termostatus pārāk zemu. Mēs nevēlamies pārslogot elektrotīklu. Un katram uzņēmumam. Ņujorka. Ārā ir karsts un elektroapgādes tīkls strādā virs stundas, lai mūs atvēsinātu. Uzstādiet savu kondicionieri uz 78 grādiem, izslēdziet gaismas, elektroniku, ko neizmantojat, un atvienojiet visu, ko varat. Arī mūsu pilsēta dara savu daļu. Mēs ievērojam 78 grādu noteikumu mūsu ēkās, samazinām apgaismojumu elektrības patēriņu maksimumu laikā, aicinām privātos partnerus darīt to pašu un izslēdzam nebūtisko aprīkojumu. Stabils elektroapgādes tīkls nozīmē, ka kondicionieris turpina darboties un tiek glābtas dzīvības. Samazināsim slodzi un pārvarēsim šo karstumu kopā. Atvainojiet. Tātad valdība tagad nosaka, kādā līmenī viņš ir mērs, viņš nav valdība, kādā temperatūrā jābūt iestatītam jūsu kondicionierim. Nevis atzīst, ka viņiem nav pietiekamu resursu, lai ar to pienācīgi tiktu galā. Jūs visi zinat, ka man nepatīk lietot produktus uz savas ādas, jo es nevēlos justies lipīga vai aizsprostot. Es vienkārši gribu justies tīra, un es zinu, ka sejas kopšanas rituāla neesamība ir gandrīz kā noziegums. Bet tagad, kad esmu atradusi OneSkin, man var nākties atzīt, ka visu laiku esmu kļūdījusies. Redziet, es vēl neesmu veca, bet pēdējā laikā esmu pamanījusi izmaiņas savā ādā, kas ir nolēmusi, ka ir pienācis laiks novecot, un tas ir tiešām nepieklājīgi. Bet pēc tam, kad mani draugi mani ilgi pierunāja, es nolēmu to izmēģināt. Un jā, tagad esmu pavisam cita sieviete. Es nereklamēju lietas, kurām neusticos. Jūs visi zināt, kā tas notiek, bet paskatieties paši, ko jūs domājat. Un šī nav tikai mana pieredze. OneSkin ir saņēmis vairāk nekā 10,000 5 zvaigžņu atsauksmi, un tagad viņi ir līderi ādas ilgmūžības jomā. Man jums jābrīdina, ka pretēji tam, ko internets vēlas, lai jūs ticētu, jums patiesībā nav nepieciešama sarežģīta rutīna, lai iegūtu skaistāku ādu.
Vairāk nekā 10 gadus ilgu ilgmūžības pētījumu rezultātā radītais OneSkin OSO1 peptīds ir pierādīts kā efektīvs redzamo novecošanās pazīmi mazināšanā, palīdzot jums iegūt veselīgāku ādu gan tagad, gan novecojot. Ierobežot laiku, izmēģiniet OneSkin ar 15% atlaidi, izmantojot kodu MEIRA, kā vietnē oneskin.co, kas tā MEIRA. Tā ir 15% atlaide oneskin.co ar kodu MEIRA. Pēc pirkuma viņi jautās, kur jūs par viņiem uzzinājāt. Tāpēc lūdzu, atbalstiet mūsu raidījumu un pasakiet, ka mēs jūs nosūtījām. Un te jums ir amerikāņi, kuri ir izsmējuši to, kas notiek Eiropā, un ir pilnīgi šokēti un satriekti par to, kā ar karstuma vilni var tikt galā tā, kā to dara Eiropa. Un mēs pie tā tūlīt atgriezīsimies. Un viņi aizmirst, ka tas jau ir atnācis arī uz viņu pilsētām. Tieši to tagad dara Mamdanī, jo šie trakie cilvēki cenšas jūs pārliecināt atteikties no savām brīvībām mājās un vienkārši tās atdot. Atdodiet to pasaules kolektīviem šariata likuma labumam. Tas ir visur. Tātad šobrīd Eiropā notiek vesela drāma, jo ir karstuma vilnis. Ārā ir apmēram 40 grādu karstums. Un gadiem ilgi vides aizsardzības kampaņas ir strādājušas, lai cilvēki noticētu, ka kondicionieris patiesībā ir problēma. Nerunājot nemaz par to, ka Eiropa ir atbildīgs, nezinu, par kādiem 5% kaitīgo izmešu atmosfērā, bet Ķīna ir atbildīga par apmēram 35%, un neviens uz to nepievērš uzmanību. Eiropieši patiesībā valdības ir vainojušas Ameriku kondicionieru problēmās. Un nē, es vēlētos teikt, ka tas ir pārspīlējums. Eiropa kūst. Frankfurtē ir 41 grāds. Vakar izgāja ārā un satika savus kaimiņus uz kāpnēm. Vai kā tu izdzīvo šo karstumu, viņš man jautāja. Nu, ir grūti, bet ko lai dara? Klimata pārmaiņas. To mums izdarīja amerikāņi, es teicu. Viņš pamāja ar galvu un noslaucīja pieri. Jā. Tā kā vakar uzstādīja kondicionieri, ir patīkami vēss. Nāc uz alu, mēs varam kopā skatīties pasaules kausu. Viņš piedāvāja, es atteicu un paskatījos uz viņu ar riebumu. Es uzgāju augšā un ziņoju par viņa pilsētas domē. Viņam vai nu jānoņem kondicionieris, vai arī jāmaksā oglekļa kompensācijas nodoklis. Kā cilvēki var būt tik sautīgi? Individuālais komforts nekad nav tā vērts, lai iznīcinātu mūsu planētu. Tāpēc visa pasaule raugās uz ES, jo tā ir kultūras ziņā daudz attīstītāka par pārējo pasauli. Ja tu nesaproti, ka tas ir joks, tad tev noteikti jāstrādā pie savas humora izjūtas. Bet tas, ko viņš šeit dara, atsaucas uz to, kas patiesībā notiek. Eiropas valdības tiešām cenšas pārliecināt cilvēkus, ka viņiem nevajadzētu uzstādīt kondicionierus. Ja viņi tomēr to dara, tad viņiem par to būs jāmaksā nodoklis. Neskatoties uz to, ka cilvēki Eiropā burtiski mirst no karstuma, jo viņi ir noticējuši šai absurdajai klimata pārmaiņu lietai, kas notiek. Un kad es saku, ka cilvēki burtiski gandrīz mirst, tas nav pārspīlējums. Šis ir puisis, kurš brauc vilcienā bez kondicioniera. Labi. Paskaties uz viņu. Es domāju, es noģībtu. Ja būtu 40 grādi un es būtu vilcienā, es nezinu, ko es darītu. Šis ir stāsts par autobusu vadītāju, kurš avarēja pēc tam, kad viņš nogība, jo autobusā nebija kondicioniera. Burtiska avārija, jo vadītājs nogība karstuma dēļ, jo autobusā nebija kondicioniera. Ekstrēms karstums ir nāvējošs. Tas ir nāvējošs, un katru gadu Eiropā nogalina vairāk cilvēku nekā ieroči Amerikā. Lai cilvēki saprastu, cik nozīmīga ir šī problēma. Un tomēr jūs joprojām redzat absurdu parādību, kad cilvēkiem mēģina likt justies vainīgiem par to, ka viņiem mājās ir kondicionieri. Bet tieši tas notiek Eiropā. Viņi cenšas pārliecināt jūs, ka kolektīvais labums ir daudz svarīgāks par jūsu individuālajām vajadzībām. Ieved daudz imigrantu. Nav svarīgi, ja viņi tevi izvaro. Nelieto kondicionieri. Klimats ir svarīgāks nekā tas, lai tu nenomirtu no karstuma. Un tā tālāk, un tā tālāk. Tā valdība ir virzījusi lietas uz priekšu. Un tas burtiski ir vispsihotiskākais fenomens visur. Tāpēc amerikāņi ir satraukti par visu šo diskusiju par kondicionieriem, kas šobrīd notiek, un kāpēc tas tagad ir kļuvis par labējo politisko jautājumu. Redziet, es neticu, ka kondicionieris ir politiska problēma. Es domāju, ka kondicionieris ir viens no apbrīnojamākajiem cilvēces izgudrojumiem. Tas burtiski maina laikapstākļus, un tam nevajadzētu būt politiskam jautājumam. Cilvēkiem jābūt tiesībām izmantot kondicionieri, tāpēc tas tika izgudrots. Un tomēr kaut kā kreisie ir padarījuši to gandrīz par kaut ko sliktu, ja tev tas ir. Ja tu apsver iespēju iegādāties kondicionieri, tu iznīcini klimatu.
Un tāpēc labējie saka, nē, cilvēkiem jābūt tiesībām pašiem noteikt savas mājas temperatūru. Tas ir vienkārši normāli. Ja vēlies ieslēgt apkuri, ieslēdz to. Ja vēlies izslēgt, izslēdz. Ja vēlies kondicionieri, ieslēdz to. Izbaudi. Tagad atceries, ka Eiropā, jo tur visur bija tik augsts, visas ēkas ir projektētas tā, lai siltums paliktu mājā. Tāpēc karstuma viļņa laikā nav nekādas dzēsēšanas infrastruktūras. Mājas kļūst tik karstas, tāpēc cilvēki mirst. Gaisa kondicionieris ir pamatvajadzība. Bet tagad šī pati ideja nonāk arī Ņujorkā. Tā vietā, lai tas paliktu tikai Eiropā, tagad viņi jums saka, cik daudz jums vajadzētu lietot gaisu kondicionieri, lai nodrošinātu kopējo labumu. Tas ir traki, tas ir neprātīgi, un es nedomāju, ka kādam no mums tas būtu jāpieņem. Paldies par jūsu uzmanību šim jautājumam!